Saturīgi pārdomāti un vērtīgi Madona aizvadīta senioru konference veselības vārdā, kuru kopumā apmeklē vairāk kā 300 Madonas nodiedzīvotāji. Kā parasti lielais vairākums tomēr sievietes un vīrieši ļoti, ļoti reti, bet var jau būt tās, ka šodien tas arī tā parāda, kad vīrieši ir tie, kas parasti nu, gan par savu veselību, gan par savu dzīvesveidu varbūt tās domā un interesējas daudz mazāk nekā sievietes. Katrā ziņā šādu pasākumu, es domāju, ir ļoti izglītojoši. Tajā pat laikā, teiksim, senioriem ir iespēja iziet cilvēkos, joprojām mācīties, joprojām pārdomāt par savu dzīvi un priecīgi dzīvot tālāk. Konferences ietvaros ikvienam bija iespēja iepazīties ar veselību veicinošām metodēm, literatūru un ieteikumiem, ļauties dažādu pirts procedūru meistara masiera Mārtiņa Priedes ārstnieciskajai masāžai, kā arī apmeklēt profesionāļu, tostarp ginekoloģis Daces Baltiņas un neiroloģis Ineses Irbes vadītās lekcijas. Tikko kā beidzās lekcija, Ineses Ziņģītes lekcija, kas stāstīja par staipīšanos, par rūdīšanos, par vingrošanu, atraktīvi cilvēki uzaicināti, cilvēki, kuriem ir ko teikt, kuriem ir iespēja dalīt savā pieredzē un visiem pārējiem dalībniekiem klausīties un arī, kā saka, ņemt vērā un pielietot savā dzīvē. Cilvēki ir izslāpuši pēc tās lietas, kas ir visiem visdārgākā pēc veselības. Vienalga, ko kāds teiktu, gan jau viņš mājās apdomās un paņems sev to, kas viņam derēs, jo cik nu kurš ir spējīgs. Vērtējot mūsdienu situāciju un veselības aprūpi, Inese Ziņģīte ir skarba. Mums neko nelabo. Par cēloņiem nestāsta, izraksta receptes. Piedodiet, atvainojiet, tāds ir visvienkāršākais ceļš. Jo ārsti ir tā nobaidēti, viņi ir tā apkrauti ar blakus darbiem. Un piedodiet ar stulbo e-veselību. Viņa ir viena no projektā pieaicinātajiem lektoriem, kuri daloties pieredzē, spēja iedvesmot arī citus. Es dalos tajā, ko var katrs pats priekš sevis darīt. Katrs pats. Nu, nedari visu. Nu, ņem aplējies un norīvējies. Un tā ir imunitāte. Tas ir pamats. Par veselību ir jārūpējas visu savu mūžu. Bet mēs arī zinām, ka slinkums ir dabas likums, un tāpēc mums ļoti grūti ir saņemties, un mēs pieļaujam ļoti daudz dažādu nebūšanu, kuras pēc tam mums atspēlējas. Un šis ir kā tāds grūdienis, kā mudinājums, ka jebkurā vecumā un jebkuros apstākļos mēs varam sākt ar kaut ko. Un varbūt tas nevienmēr ir kaut kas liels, bet mēs varam sākt. Un šajā pasākumā mēs par to gūstam pārliecību. Konferences organizatori biedrība Dieviena, kas Ināras Viļķinas vadībā, sabiedrībā kļūst arvien atpazīstamāka kā veselīga dzīvesveida popularizētāji. Vasarā bija labo sajūtu diena, jā, un tagad šī konference, kura arī organizē šī apvienība, un 24. novembrī arī Vestienā būs veselības diena, kur būs Danilāns. Es domāju, ka jāizmanto, jebkuras iespējas ir nu, pilnveidot sevi, ko tu vari, un katru reizi dod impulsu mums šādas lekcijas, ka tas ir jādara. Ir svarīgi, protams, to darīt katru dienu, jebkurā vecumā, bet šajā vecumā, kad tas laiks ir vairāk un tā iespēja ir vairāk, nevis rūpēties par kādu citu, kur ir daudz, droši vien mazbērni, bērni, un par katru gribas apčubināt, paskatīties, bet arī padomāt par sevi. Jo tikai tad, ja es esmu laimīgs, es varu dalīties šajā laimē arī ar citiem. Kā uzsver psihoterapeita līdz ar informatīvu, bagātu un iedvesmojošu konferences saturu, vienlīdz liela nozīme ir senioru iespēja socializēties. Jo redzot to atmosfēru, kas šeit valda, pamatā šiem cilvēkiem ir svarīgi sanākt kopā un dalīties ar to, ko viņi zina viens otram pateikt, nodot informāciju un klāt pie tā visu saņemt vēl kaut ko. Jo tie speciālisti, kas ir šeit pieaicināti klāt, ir tādi, kas šiem cilvēkiem ir svarīgi, kur viņi arī var kaut ko pasmēties. Tā ir arī tāda kopā būšana, un es īpaši tagad dzīvojot pati vairāk laukos, nu tā kopā būšana ir ļoti reta, un šeit sanāk katrs dalās ar saviem piena, nu tādiem, nu vienmēr jautā, ko tu dari, kā tu atpūties,
kādi tavi darba pienākumi. Tas ir ļoti interesanti. Nu, es domāju, ka tas ir ļoti būtiski. Ļoti būtiski ir kopā sanākšana, īpaši gados vecākiem cilvēkiem. Pašlaik Latvijā un arī Madonas novadā, pateicoties šiem Eiropas Savienības projektam, iespējas jeb ir kurā gadījumā tikai vienkārši viņas ir jāizmanto. Mēs esam paši palikuši ļoti pasīvi, vienkārši neizmantojam, bet iespējas mums ir. Atsaucība bija ļoti laba un man bija prieks, ka tieši seniori to dara. Un tie, kas zvanīja, pieteicās gan no biedrības, gan pieteicās paši personīgi. Viņi visi kā viens teica, ka viņi grib piedalīties, ka viņiem ir vēlme kaut ko uzzināt jaunu. Un tas man, nu, man tiešām reāli tas pacēlis pārnos, jo es sapratu, ka cilvēks grib, viņš atbrauks uz šejieni ar mērķi kaut ko iegūt. Jāpiebilst, ka senioru veselības konference ir viens no projekta veselības veicināšanas un slimību profilakses pasākumu īstenošana Madonas no iedzīvotājiem aktivitātēm.